Re! Viss ēters ir te! Latvijā ieradies kārtējais reis ar bēgļiem no kara darbības Ukrainā. Lūk, ar šo autobusu Rīgā ieradušies aptuveni 30 ukraiņu bēgļi, kas tiks izmitināti dažādās galvaspilsētas viesnīcās. Pārdzīvojumu un garā ceļa nogurdināti, bet vienlaikus atviegloti par nokļūšanu drošībā. Tādi Rīgā ierodas ukraiņu bēgļi, galvenokārt sievietes ar bērniem. Natāļai ar meitiņu Mariju šobrīd lielākais uztraukums ir par Ukrainā palikušajiem tuviniekiem. Mums ir kontakts, bet kad mums nācās braukt, tad uz robežas izšķīrāmies. Tur palika māsa ar 3 bērniem. Ļoti, ļoti slikta situācija. Mums ir ļoti baili, it sevišķi ar bērniem. Nākas braukt prom. Nogādājuši tautiešus drošībā, pārgrušie šoferi pēc īsas atelpas gatavojas atkal sēsties pie stūras un doties atpakaļ uz Ukrainu. Pakaļ vēl tur palikušajiem tautiešiem. Cilvēki gaida, ģimenes gaida. Tur ir mana dzimtene, mana dzimtene. Vainā ies vainā. Karš ir karš, bet mājās sienas silda dvēseli. Domāšņi sieni dušu grējus. Pirmās 5 dienas Rīgas doma bēgļiem nodrošina mājvietu galvaspilsētas viesnīcās. Pēc tam tiks piedāvātas pastāvīgākas izmitināšanas iespējas uz nākamajiem 3 mēnešiem. Bēgļu izmitināšanu koordinē Rīgas vienotais atbalsta centrs Ukrainas iedzīvotājiem, kurā pienojušās dažādas pašvaldības struktūru vienības. Nu, tikko ir ieradušies 34 cilvēki, pa nakti šonakt bija vēl aptuveni 3 cilvēki, bet kopumā Rīgā ir jau izmitināti 154 cilvēki. Protams, ka šis te skaitlis turpinās pieaugt, jo mēs esam arī aktīvā saziņā ar vēl pāris autobusiem, kas ir ceļā uz Latviju vai Rīgu. Bēgļus uzņem arī daudzas citas pašvaldības, un kopumā Latvija gatava izmitināt līdz 10 000 Ukrainas kara bēgļu. Ģirds Zvirbulis, Paulis Peršovics, Latvijas televīzija.